Šajā rītā arī gana dzestras, bet dienā gaisa iesils līdz plus 6, plus 12 grādiem. Vēsāks būs piekrastes reģionos. Mākoņu vairāk būs Latvijas rietumos, tur tie vietām atnesīs arī nelielu lietu, bet austrumos dienas gaitā spoži spīdēs saule. Vējš būs lēns līdz mērens un pūtīs galvenokārt no ziemeļu puses. Galvaspilsētā šobrīd gaisa temperatūrā plus 4, plus 5 grādiem, bet dienā iesils līdz plus 8, plus 9 grādiem. Ja dienas pirmā puse būs saulaina, tad arī Rīgā mākoņu dienas gaitā kļūs vairāk. Un tad vēl īsi par turpmākajām dienām. Nakts uz rītdienu Latvijā būs ļoti augsta, valsts austrumos gaisa sadzisīs pat līdz minus 5 grādiem un ir gaidāma ļoti stipra salna. Tādēļ visiem dārzkopiem un lauksaimniekiem jābūt īpaši piesardzīgiem. Dienu laikā gaisa temperatūra būtiski nemainīsies, pārsvarā plus 7, plus 13 grādi. Un prognozes liecina, ka jaunadē Latvijā atkal varētu atgriezties siltums. Šobrīd man tas laika ziņās viss un turpinām ar citām aktualitātēm.